Re! Viss ēters ir te! Mācību gada izskaņa izglītības nozarē pienākusi ar vairākiem izaicinājumiem. Ne tikai ar jautājumu par skolēnu gatavību eksāmeniem pēc kārtējā pandēmijas gada un arī par Covid certifikāta nepieciešamību skolotājiem, bet arī par Ukrainas kara bēgļu izglītošanas iespējām. Vai, lai nodrošinātu bēgļu bērniem ātru integrāciju skolās, viņiem būtu jāmācās latviski? Par šo jautājumu sākšies strīdi politiķu un profesionāļu rindās. Šorīt mēs izvaicāsim nozares ministru Anitu Muižnieci. Labrīt! Labrīt. Mēs tiešām ar valodu arī varētu sākt. Nonākšana Latvijā bēgļu statusā, es domāju, tāpat daudziem ir gan izmisums bēgot no dzimtenes, gan arī gan daudz stresa, neziņas, svešums. Un pašlaik diezgan daudz runu arī par to, kādā valodā likt vai ļaut mācīties ukraiņu bēgļiem, bērniem. Proti, ir šis integrācijas aspekts, jūsuprāt, tik svarīgs jau šajā pirmajā mācību gada, var teikt, īsajā izskaņā, kas ir atlikusi? Protams, ka tas ir ļoti svarīgs jebkurā periodā. Vienlaikus, jā, mēs saprotot, ka ir mācību gada beigas, arī februārī, visi ticot, ka tas būs ļoti ātrs. Ātras notikums arī, kas ātri beigsies Ukrainā, redzam, tas ir ievilcies, bet īstermiņā šobrīd pastāv iespēja tiem atbraukušajiem izvēlēties izglītības iestādi. Vienlaikus es atgādināšu, ka mazākuma tautība programma jebkurā gadījumā paredz sākuma posmā vismaz 50% valsts valodā un 7. 9. Klašu posmā vismaz 80%, tā kā jebkurā gadījumā valsts valoda apgūst. Bet šajā īstermiņā jā, ir iespēja arī mācīties un arī daļa vecāku izvēles mazākuma tautību programmu, bet runājot par nākamo gadu un runājot tātad jau tādā ilgākā termiņā, mēs arī redzam, ka tur būtu bērniem jāmācās pamatizglītības programmās attiecīgi valsts valodā. Jo skaidrs, ka bēgļi ir no ļoti dažādām pilsētām, tā skaitā no pilsētām, kura dominanti ir krievvalodīgi iedzīvotāji, visticamāk arī viņu pirmā valoda un valoda ģimenē ir krievu valoda. Tieši, situācija ir tāda, kāda ir. Jautājums būtisks, ja nākamajā gadā tad ir jāmācās latviski vai pa vasaru tiks nodrošināt kādi kursi, bezmaksas iespējas mācības bērniem, lai viņi tad būtu tiešām arī saprast to, ko viņi dzirdēs tajā skolā. Jā, šobrīd arī jau bērniem nonākot mūsu izglītības iestādēs tiek novirzīts papildus finansējums, lai varētu nodrošināt jau arī individuāli latviešu valodas apguvi, tāpat atbalsta personāli, tā ir viena lieta. Finansējums ir tiešām viena lieta, bet speciālisti, kas to var izdarīt, otra lieta. Ir, protams, nozarē ir vienmēr dažādi izaicinājumi ar tiem paralēli un ienākošā kārtībā ir jāstrādā, bet attiecīgi par vasaru runājot, Veselības ministrija ir sagatavojusi ziņojumu par dažādiem atbalsta pasākumiem un tajos ir iekļauts arī vasaras nometnes, kur mēs redzam šo bērnu, tātad papildus vēl viņiem atbalstu. Un tieši tāpat esmu arī uzdevusi izveidot tādu integrācijas kursu gan nepilngadīgajiem, gan pieaugušajiem sadarbībā, protams, ar Kultūras ministriju un Sabiedrības integrācijas fondu tieši valodas, kultūras, tāpat vēstures apguvei visiem Ukrainas iedzīvotājiem, kas šeit ienāk. Tā kā es ceru, ka drīzumā tas arī darbs būs izdarīts un piedāvājumu varēsim sniegt. Kā to ir iecerēts īstenot? Kā teica, es šobrīd gaidu, uzdevums ir iedots. Bet tāda vīzija ir? Vīzija, tie var būt kursi, tas ļoti atšķiras pieaugušajiem no bērniem pirmām kārtām. Bērniem pamatā, jebkurā gadījumā līdz mācību gada beigām mēs runājam par skolu. Vasaras periodā, jā, tās ir dažādas nodarbības, nometņu veidā, bet sagaidīsim piedāvājumu. Tad viena lieta ir valoda un, protams, arī integrācija, tad gan sociāla integrēšanās, bet arī zināšana pielīdzināšana. Kā tad ar šo jautājumu, piemēram, tas Ukrainas un Latvijas izglītības programmu savietojumību? Jā, skaidrs, ka izglītības sistēmas ir, tur ir diezgan lielas atšķirības un pamatā visi bērni, kas pie mums nonāk, tiek ieskaitīti klasēs atbilstoši vecuma posmam. Vienlaikus, piemēram, vidusskolā viņi mācās, beidzamais gads ir 11. klase, mēs viņus ieskaitām 12. Un attiecīgi uz beidzējiem ir izdarīti atsevišķi izņēmumi, piemēram, viņi ir atbrīvoti no eksāmeniem, tieši tāpat arī, lai iegūtu gala vērtējumus. Viņiem šobrīd Valsts izglītības satura centrs tulko pārbaudas darbus arī ukraiņu valodā. Skolas arī varēs veidot savus
savus pārbaudas darbus un mēs sniegsim atbalstu. Tieši tāpat arī ir atbrīvoti no gala vērtējuma iegūšanas latviešu valodā, saprotot, ka divos mēnešos vienkārši cilvēki nevar iegūt to vērtējumu. Ir atsevišķi izņēmumi, bet kopumā tas process ir gan skaidrs. Mēs arī esam noturējuši mācības Rīgas izglītības iestādēm. Tieši tādas pašas tūdaļas būs arī visām pārējām, un tā skaidrība ir skolu vidū. Visnotaļ. Jā, un par tematu, protams, kas bijis karsts vesels divus gadus, tā ir pandēmija, dažādie ierobežojumi, ļoti daudz mācības attālināti. Nesen, starp citu, notika diagnostiskie darbi. Ko tad rāda, kāda ir rezultāti? Par diagnostējušiem darbiem uzreiz nemācējuši pateikt par šiem te rezultātiem. Un vēlreiz atgādināšu, ka diagnostējošie darbi tie nekādā veidā nav vērtējumi. Tas ir viens kontrola punkts un pamatā. Es gan pieminināšu, ka ir skolas, kas ļoti uzsver, ka tie ir vērtējumi. Diemžēl, no gada, lai ko ministri saka. Un mēs ar to cīnāmies un turpināsim atgādināt. Situācija tam vajadzētu iezīmēt, cik tad labi bērni ir apguvuši mācību. Jā, bet, kā es saku, par diagnostējušiem darbiem, man datu nav, līdz ar ko es vienkārši negribētu arī kaut kādas minējumus izteikt. Bet skaidrs, mēs arī esam visu gadu teikuši, ka tā ietekme ir. Viņa arī visnotaļ būs nākamajā gadā, vēl tās sakas vēl no iepriekšējā mācību gada. Raudzīsim, tagad sagaidīsim eksāmenus. Mums ir pirmie svešvalodu eksāmeni nokārtoti. Tikko būs nākamajā gada beigās, kā vienmēr, kā ierasts, sniegsim arī pārskatu par to, kā skolēniem ir veicies, un es tiešām gribu cerēt, ka šis gads tomēr būs bijis labāks nekā iepriekšējais. Bet tie eksāmeni būs tādi grūtāki, vieglāki, tādi paši kā pagājušajā gadā. Cilvēcīgi runājot. Tādi paši kā pagājušajā gadā tie pavisam noteikti nebūs, jo tad jau nebūtu īsti jēgas viņus kārtot un visiem būtu zināms. Eksāmens ir sagatavots, protams, ņemot vērā arī tos apstākļus, kuros skolēni ir mācījušies, tā, lai varētu tajās divās stundās demonstrēt visas zināšanas un prasmes, ko tie ir apguvuši. Un es domāju, ka ar to problēmām nevajadzētu būt. Mēs arī pagājušajā gadā, kārtojot eksāmenus, neredzējām būtiskus nobīdes no tās ierastās situācijas. Par Covid certifikātiem viens arī tāds temats, ko tomēr īsi gribētos iezīmēt, ņemot vērā, ka arī arodbiedrība norādījusi, ka gribētu, lai pedagogiem tiek atcelta vispār prasība par Covid certifikātu nepieciešamību darbam. Jūs savukārt norādījāt, būtu godīgi, ja tas saglabātos arī pret tiem pedagogiem, kas visas prasības iepriekš bija godprātīgi izpildījuši. Cik vispār lielu daļu tas skar? Cik daudz pedagogu būtu tie, kas joprojām, tā teikt, ir bloķēti certifikātu neesamības dēļ strādāt skolās? Faktiski mēs jau varam teikt, jebkurš cilvēks, kurš grib ienākt izglītības sistēmā, jo šobrīd gandrīz gadu tā prasība ir, un kāds ir aizgājis, kāds ir atnācis viņa vietā. Tas, ko mēs esam izdarījuši, tie viedokļi ir ļoti dažādi bijuši. Arī no pašas nozares ir arodbiedrība uzstājusi uz to, ka certifikātus nevajag. Tieši tāpat mums izglītības iestāžu vadītāji, vecāku organizācijas ir teikuši, ka pavisam ir jāsaglabā. Tas, ko mēs esam izdarījuši, sabalansējot šīs te vēlmes un arī saprotot, ka mācību gads tūdaļ beigsies, mēs faktiski esam novērsuši situāciju, ka beidzoties šiem ierobežojumiem 1. aprīlī, ja kādam beidz certifikāta termiņš, tad viņš joprojām līdz mācību gada beigām var turpināt darbu. Tas ir, manuprāt, solis tā kā uz leju, bet par konkrētu skaitu es varu teikt, ka tie, kuriem būtu beidzies līdz mācību gada beigām certifikāts tādi varēja būt ap 3000 kopumā gan pirmsskolās, gan skolās. Tā kā ar šiem cilvēkiem mēs esam raduši risinājumu, bet par to, cik tādu cilvēku, kas šobrīd nevarēs strādāt, nav tāda. Jā, un šodien 25. marts viena no melnākajām lapusēm Latvijas vēsturē. Un tieši šobrīd mēs noteikti daudz asāk izprotam, cik svarīgi ir zināt, saprast vēsturi, lai varētu analizēt to, kas notiek šodien. Bet kā ir, vai pilnīgi visās Latvijas skolās vēsturi, konkrēti arī šis datums, tiek skaidrots, bērniem tiek mācīta tā vēsture, pilnvērtīgi un pēc iespējas arī objektīvi? Ja es tagad ņemtos atbildēt par katru skolotāju un katru izglītības iestādes, droši vien varētu arī maldīties, bet man gribas ticēt, ka absolūti katrā skolā šis datums
par to tiek runāts. Un ka arī vēsture, kas pilnīgi noteikti ir ārkārtīgi svarīga, jebkuram pilsonim ir svarīgi zināt, tai skaitā bērnus laicīgi iepazīstināt arī ar netik priecīgiem notikumiem par to, kā mēs esam veidoši un kāpēc tās lietas ir notikušas. Tas ir jāmāc un skolās, nu, kā es saku, man gribētos ticēt, ka visās tas notiek. Paldies, ka atnācāt šodien un noteikti, lai mācību gadu izskaņa gan veselīgi, gan veiksmīgi, gan arī ar to izturību, kas ir vajadzīga visiem pedagogiem.